Re, viss ēters ir te! Latvijā oficiālā vizītē šodien ieradās Igaunijas premjerministre Kaja Kallase, lai tiktos ar valsts augstākajām amatpersonām un piedalītos starptautiskajā fórumā Rīgas konference. Ministru prezidents Krišjānis Kariņš un Kaja Kallase apsprieda gan enerģētikas jautājumus, gan iespēju Baltijas jūrā veidot vēja parku, projektu Rail Baltica, kā arī Baltkrievijas un Krievijas jautājumus. Viens no galvenajiem tematiem bija COVID-19 situācija Baltijā. Patiešām Covid situācija nav laba ne Igaunijā, ne Latvijā, ne Lietuvā. Mums ar to joprojām ir grūtības un galvenā problēma ir, ka joprojām nav pietiekami daudz cilvēku, kas vakcinējušies. Mūsu slimnīcās 2/3 pacientu nav vakcinēti. Vairāk nekā 90% no tiem, kas slimnīcās mirst Covid dēļ, nav vakcinēti. Mēs ļoti cenšamies pārliecināt vairāk cilvēku vakcinēties. Latvijas un Igaunijas valdību vadītāji pasniedz arī Livonijas balvu, kas tiek gan Latvijas, gan Igaunijas uzņēmējiem. Plašāku interviju ar Igaunijas premjerministri Kaju Kallasu skatieties šovakar Panorāmā.